Šodien Rīgā lielu interesi izraisīja pasākums, kas aicināja aizvien vairāk cilvēku iesaistīties tiešās iepirkšanās kustībā. Tās galvenā ideja ir lietot pašu zemē augušos dārzeņus un augļus un pirktos no zemniekiem, apejot starpniekus jeb lielveikalus. Vairāk stāsta Aija Kīnce. Katrs šis gros nozīmē vienu ģimeni jeb vienu pasūtījumu. Parasti tiešās iepirkšanās pulciņā ir 30-40 dalībnieku, kas paši visbiežāk internetā apkopo savas gastronomiskās vēlmes nākamajai nedēļai. Tad zemnieki viņiem pasūtīto atved, dežuranti lauku labumus sašķiro un viss liec galdā un ēd. Tad mēs esam pārliecināti par to, kas ir mūsu produktu izcelsme. Mūsu produktiem ir arī piegādājumajiem produktiem ļoti laba kvalitāte un arī tā cena ir tomēr ļoti laba, jo mēs izslēdzam šo te ķēdes posmu, kas ir lielveikals, veikals, tirgotājs. Tā kā pirkšana no vecmāmiņas laukos tiem cilvēkiem, kuriem nav vecmāmiņa laukos. Un mūsu ģimenei nav vecmāmiņa laukos, kas audzē kartupeļus un burkānus. Mums ir tiešās pirkšanas pulciņš. Arī zemnieki, piensaimnieki un maiznieki, kas apgādā tiešās iepirkšanās kustības dalībniekus, uzsver to pašu. Pircējs saņem svaigu preci bez lielveikala uzcenojuma. Bez starpniekiem, bez uzcenojumiem. Patiesībā viņi dara tādu ļoti lielu darbu, jo šo starpību, ko veikals uzceno, vai viņš varētu piedāvāt jums veikalā tās visas preces, tieši šajā pirkšanā cilvēki to dara no brīva prāta bez samaksas. Šķīro, uzglabā, sadala viens otram, kas ir reāls resurs, un no tā viņi iegūst svaigu pārtiku tikko no lauka. Tā ir iespēja tiešo komunicēt ar pircēju. Protams, tirgus tas arī ir iespēja, bet tā kā mums ir vēl ģimenei trīs mazi bērni, tad ar to izbraukāšanu tirdziņiem tad ir kā ir, un līdz ar to šī ir tā tiešām fantastiska iespēja komunicēt un patiešo tirgot nevis starpniekiem. Lielpasūtījums ir kampaņas personīga ēdienas atklāšanas pasākums, un tā kampaņa ir veltīta vidē draudzīgas pārtikas tēmai, un mēs informēsim par to, kādēļ bioloģiskā vietējā un sezonālā pārtika ir vislabākā izvēle priekš mums visiem. Un tādēļ mēs sadarbojamies arī ar tiešo pirkšanu, jo tas ir tāds, vidē draudzīgākais, viens no vidē draudzīgākajiem iepirkšanās veidiem. Šodien iestāties tiešās iepirkšanās pulciņā varēja ik viens. Pagaidām šajā kustībā ir 500 ģimenes, lielākā daļa no Rīgas. Šīs ir zirnītes. Droši. Operatoram arī jāiegāž mutēja. Aija Kīnce, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.